Iespējams, gadsimta postošākā viesuļvētra ar nosaukumu Miltons sasniegusi ASV dienvidu piekrasti. Lielākie postījumi vēl tikai gaidāmi, tādēļ šobrīd joprojām notiek plaši sagatavošanās darbi. Tūkstošiem cilvēku evakuējas, citi sagādā nepieciešamos pārtikas produktus, lai pārlaistu vētru mājās. Vietējās amatpersonas ziņo, ka mobilizēti visi iespējamie spēki, lai būvētu smilšu barjeras plūdu atvairīšanai. ASV meteorologi brīdina, ka Miltons būs piektās augstākās kategorijas viesuļvētra un nodarīs dzīvībai bīstamus postījumus. Tādēļ cilvēki aicināti sadarboties un klausīt glābšanas dienestus. Uz to mudinājis arī ASV prezidents Joe Bidens, kurš atcēlis Vācijā plānoto Ramšteinas formāta sanāksmi Ukrainas palīdzības jautājumā. This could be the worst storm hit Florida in over a century. Šī varētu būt gadsimta postošākā vētra, kas skārusi Floridas štatu. Lai Dievs dod, ka tā nebūtu. Taču, diemžēl, izskatās, ka tā notiks, tādēļ jau esmu apstiprinājis vairākas ārkārtas deklarācijas. Šī būs jau otrā postošā vētra šonedēļ. Un pats svarīgākais, es aicinu visus, pilnīgi visus, kas atrodas viesuļvētras Miltons ceļā, klausieties glābšanas dienas norādēm un sekojiet drošības noteikumiem. Ja jums liek evakuēties, dariet to tagad. Šis ir dzīvības un nāvis jautājums. Uz Floridas lielceļiem vērojami lieli sastrēgumi. Vairāk nekā miljons cilvēkiem likts evakuēties, un mašīnu straumes lēnām virzās uz drošākām vietām. Lielākajā daļā štata degvielas uzpildes staciju beigusies degviela, kas raisīs arī nelielu paniku iedzīvotājos. Esam ļoti nobijušies. Mēs nezinām, ko gaidīt un kad varēsim atgriezties mājās. Tā ir pati grūtākā daļa – neziņa par nākamajiem soļiem un kādiem postījumiem gatavoties. Dzīvoju savās mājās 17 gadus. Tās ir manas mājas, un es nevaru iedomāties, kā dzīvot kur citur. Daudzviet ASV joprojām atkopjas no iepriekšējās viesuļvētras Helēna, kas plosījās reģionā pirms divām nedēļām. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.